Tikmēr Liepājas pedagogi tikko aizvadīto streiku vērtē kā izdevušos. Skolotāji jutušies vienoti ar kolēģiem no visas Latvijas un kaimiņu valstu pedagogiem, kuri arī piedalījās protesta akcijā. Nepieciešamības gadījumā viņi esot gatavi turpināt protestu, taču cer, ka valdība viņus ir sadzirdējusi. Turpina Anna Audere no TV Kurzeme. Liepājas skolotāja Inga Moldovana ir viena no tām, kur agrā pirmdienas rītā brauc uz Rīgu, lai piedalītos streikā. Noslēdzoties protesta akcijai, viņa saka, visvairāk patikuši arodbiedrības argumenti un nesatricināmā attieksme, bet no valdības gaidījusi vairāk konkrētības, ne tikai skaistus vārdus. Es atkal brauktu un piedalītos tur, jo tur tu saproti, kad tā kopības sajūta, viņa dod tev pilnīgi citu emociju gammu un kad... Paliekot te Liepājā un vienkārši parakstoties, es streikoju, kad īsti nav tā sapratne, izpratne, pārliecība, par ko mēs esam, bet ja ir tik daudz apkārt tev cilvēku un tu redzi, kad, ka viņi te ir, tad tas ir pilnīgi savādāk. Un manuprāt, man arī pirmdien radās tā sajūta, kad ja mēs nedarīsim, tad kas? Liepājas piektās vidusskolas skolotāja Laila Lejiniece savā profesijā ir jau vairāk nekā 20 gadus, un viņa vēlas turpināt savu darbu. Streikā viņa gatava piedalīties vēlreiz, lai cīnītos par pienācīgu attieksmi pret savu profesiju. Man nepatika ļoti mūsu ministrs rīcība runa, kad bija sajūta, ka viņi ir pret skolotājiem nevienā brīdī, un bija arī sajūta, ka viņi īsti nezin, tās prasības, ko izvirza skolotāja, ka tur nav runa tikai par algām, tur ir arī runa par sabalansētu slodzi. Trīs dienas streiks aizvadīts arī Liepājas 15. Vidusskolā. Šajā skolā streikojošo pedagogu skaits bija salīdzinoši mazs. No 84 pedagogiem streikā piedalījās 14. Direktors uzskata, ka streiks ir svarīga demokrātijas izpausme. Pilnīgi noteikti tika panāca, jo... Zināms, finansiāli pretim nākšana no valdības puses bija, vai tā bija streikotāja prāt pietiekama. To šobrīd grūti komentēt, bet es domāju, ka bez rezultātu šis process nebija. Pedagogu arodbiedrības līdere Liepājā Simona Petrovica atzīst, ka viņu priecē panāktā vienošanās ar ministriju un valdību, bet uzskata, ka attieksme pret skolotājiem ir jāuzlabo steidzami. Cerams, ka tas nebūs jārisina vairs streikos, piketos, gājienos. Nebijām dēļ tā, ka algas vai pārskatīt, arī tas ir svarīgi, bet tā bija valdības attieksme līdz pēdējiem brīdim turēt neziņā veselu nozari. Liepājas skolotāji cer, ka vairāk protesti jārīko nebūs, bet viss tiks atrisināts sēžoties pie sarunu galda. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.